Re, viss ēters ir te! Rīt Latvijas profesionālajā militārajā dienestā savu vārdu dienu svinēs 23 līgas. Jā, un četras no viņām mūsu kolēģis Uldis Birziņš īsi pirms svētkiem uzmeklēja un aprunājās, nu, lai noskaidrotu, kā tad šī īpašā vārda īpašniecēm sokas Nacionālajos bruņotajos spēkos. Galvenā atziņa – militārā joma ir ne tikai darbs, bet arī dzīvesveids. Un par to visu plašāk nākamajā sižetā. Latvijā profesionālajā militārajā dienestā šobrīd dien 23 līgas. Rīta panorāma tieks ar četrām no viņām. Līgas stāsta, kas viņas ir pamudinājuši pievērsties armijai. Vienkārši spontāna ideja bija un izdomāju piezvanīt un iestāties zemesardzē, jo līdz tam man ļoti interesēja visa šī sfēra. Iepazinos ar tagadējo vīru, kurš bija dienestā, un viņš teica, kāpēc ne armija. Un jā, es pieteicos armijā dienēt un joprojām to daru. Līgas spriež, ka militārā joma viņām ir ne tikai darbs, bet arī dzīvesveids. Tas arī ir galvenais iemesls, kāpēc izvēlējušās šādu profesiju. Ja es atceros sevi maziņu, man patika kāpt kokos, štābiņus būvēt, ar puikām spēlēties kopā. Un tad kaut kā acīm redzot, laikam arī tā profesionālā. Tā joma aizgāja. Man īstenībā ļoti patīk, tā kā disciplinēts. Tu visu laiku tā kā esi tāds tā kā režīmā, tu visu laiku esi savākts, tev visu laiku jāsako līdzi sevi, kā tu izskaties, kā arī tas pats fiziskā forma un viss pārējais. Tā kā neļauj izlaisties. Es esmu izaugusi laukos ar zēniem, uz jumtiem, pa dubļiem. Tas bija tāda pašsaprotama lieta, plus vēl tas, kad zinājām, ka ir iespējas sevi pilnveidot vienkārši fiziski, būt sagatavotam labā formā, veselība, viss pārējais. Lai gan visas līgas katra savā Latvijas pilsētā un bataljonā strādā ar lietvedības jautājumiem, viņām visām regulāri ir jāpiedalās arī dažādās militāra raksturmācībās. Tādējādi darba ikdiena nebūt nav vienmuļa. Ir jāsporto, ir jāpiedalās dažādās apmācībās. Pirms lietvedības es arī divus gadus biju rotā, tā kā arī karavīram pienākas, lai iepazītu militāro vidi, ir arī jāpadzīvo mežā. Runājot par 23. jūniju, līgas stāsta, ka tā viņām vienmēr ir svinama diena. Tā ir iespēja savā vārda dienā satikties ar ģimeni, radiem un draugiem un pabūt visiem kopā. Man ir tā noveicies, kad pirms 8 gadiem man Dievs deva līgo dāvanu, manu dēlu, un tāpēc es domāju, svinēsim arī dēla dzimšanas dienu. Parasti visa ģimene sabraucam kopā laukos, ir ugunskurs, dziesmas, un tradīcija mums ir lekt pār ugunskuru visiem. Un aplīgošana, protams, neizpaliek kaimiņu. Vēlot līgām un arī jums priecīgus un sirsnīgus svētkus, Uldis Birziņš, Sandrs Pols, Latvijas televīzija.